Labdien! Šodien es pastāstīšu par kvantu nemierdarbību. Atvainojiet par šādiem apstākļiem, es izmantošu dažus zīmējumus un pildspalvu, lai to izdarītu prezentācijas vietā. Tad sāksim. Dažreiz, tāpēc kā šodien ir ne tik daudz laika, ir grūti pastāstīt par visās detaļas, bet principā, par ko es gribu pastāstīt, ir par to, ka iedomājieties, jums ir tāda problēma. Jums ir Mahacendera interferometrs un pa viņu lido elektrons. Viņš ir tiek sadalīts kaut kādā veidā divās daļās. Un tad jums ir vēl viens Mahacendera interferometrs, par kuru lido pozitrons. Un jūs izdomājat, ka jūsu Mahacendera interferometriem būtu jāsavienojas šādā veidā. Ja, tad pozitrons un elektrons var miedarboties viens ar otru, bet var arī nemiedarboties, jo viņi ir superpozīcijas stāvoklī, bet tajā pašā laikā viņi ir it kā savienoti viens ar otru. Un ir grūti izdomāt, kas notiks nemiedarbības gadījumā šajā nemiedarbības gadījumā. Un tas bija sākuma doma par to, lai padomātu par to, kas notiek kvantu nemiedarbības gadījumā. Lai šo problēmu uztaisītu vieglāku, ir jāsaprot, ka šo problēmu var pārveidot uz divu kubitu problēmu. Kas ir kubits? Kubits ir tāda ģenerāla kvantu sistēma. Viņš, jebkura divu stāvokļu kvantu sistēma, var tikt atspoguļota kā kubits. Kubits, viņam ir divi stāvokļi. Viens stāvoklis sistēma ir vērsta uz augšu, otrs stāvoklis, šī sfēra, ir vērsta uz leju. Divi ortogonāli stāvokļi, un viņi var atspoguļot jebko, piemēram, elektrons iet caur šo roku, elektrons iet caur šo roku. Šīs gadījums, elektrons iet kaut kāda superpozīcija caur abiem diviem rokam. Un šīs gadījums arī kaut kāda superpozīcija. Bet arī mums var būt kaut kāds atoms, kurš tiek ierosināts ar sigma plus fotonu, vainu ar sigma minus fotonu. Vainu ar kaut kādu superpozīciju starp šiem fotoniem. Mums var būt fotons, kurš ir sigma plus stāvoklī, sigma minus stāvoklī. Un tad tālāk. Tātad kubits ir tāda kvantu sistēma ar diviem līmeņiem. Un mūsu jautājums ir par to, kas notiek, kad divi kubiti nemiedarbojas. Tas nozīmē, mums ir divi kubiti, kuriem ir kaut kāda miedarbi. Piemēram, viņi uzsprakst. Ja? Mums ir atoms un fotons, un kad viņi miedarbojas, viņi uzsprakst. Tas nozīmē, kad mums ir pareizi vērsts atoms un pareizi vērsts fotons, viņi miedarbojoties uzsprakst. Un tad šajā gadījumā viņi uzsprakst 100% gadījumos. Šajā gadījumā 100%. Šajā gadījumā 0% gadījumus viņi uzsprakst, bet šajā gadījumā 50% gadījumu būs uzsprakšana un 50% gadījumu nekas nenotiks. Mums ir interesanti, kas notiks tad, kad nekas nenotika. Vai kaut kas notiek tad, kad atoms un fotons nemiedarbojas. Un lai atrisinātu šo jautājumu, mēs izmantojam divas lietas. Pirmā ir tāpēc, ka gan atoms, gan fotons, gan elektrons un pozitrons, un tālāk ir kvantu lietas, kvantu daļiņas, mēs vairs nevaram runāt par probu un objektu šajā ziņā. Probu un objekts ir vienkārši samainamas lietas. Mēs varam domāt, protams, ka fotons probē atoma stāvoklī un fotons miedarbojas ar atomu, bet tajā pašā laikā mēs varam domāt, ka atoms probē fotona stāvoklī un kvantu loģika iedarbojas uz viņam vienāda veida.
Tas ir viena lieta, kuru mēs izmantojam. Probe, objekt, interchangeability, samainatība. Otra lieta, kuru mēs izmantojam, ir kvantumehaniskā tāda identitāte, kura iziet no kvantumehanikas linearitātes. Un tas ir neatšķiramība starp dažādiem maksimāli miksētiem stāvokļiem. Ideja ir šāda. Mēs varam sagatavot vienu un to pašu maksimāli miksētu nekoherento stāvokli, kuram ir šāda blīvuma matrica un šāda bloha sfēras reprezentācija, divos dažādos veidos, izmantojot dažādus tīrus stāvokļus. 50% šādu stāvokli un 50% šādu stāvokļu, piemēram, miljonus fotonu. Vai 50% šādu stāvokli un 50% šādu stāvokli. Šie ir neatšķiramie gadījumi šīs no šīm. Un mēs izmantojam to, ka šī ir no kvantu mehanikas skatpunkta neatšķiramie gadījumi, lai izveidotu mūsu domu eksperimentu. Un tāpēc mūsu domu eksperiments balstījās uz divām lietām. Šādu gadījumu neatšķiramība un probu objektu iespējā viņu lomu samainīšana. Mūsu domu eksperiments bija uztaisīts šādā veidā. Mēs skatāmies uz dažādiem konfigurācijām ātomam un fotonam. Skatāmies, kas izdomājam dažādus scenārijus, kas notiek viņu nemiedarbības gadījumā. Piemēram, fotons lido uz atomu un fotons ir šādā stāvoklī, atoms ir šādā stāvoklī. Un 50% gadījumu šajā stāvoklī notiek miedarbība. Tur viss uzsprāgs. Bet 50% gadījumu notiek nemiedarbība. Un viens no scenārijiem var būt tāds. Fotons izlido cauri, ar viņa stāvokli nekas nenotiek. Un ar atoma stāvokli nekas nenotiek. Tad mēs izmantojam mūsu domu eksperimentu. Viņš izskatās šādi cita video vai cita laikā. Es varētu paskaidrot visu šo eksperimentu. Bet galvenā ideja, šis domu eksperiments mēģina atšķirt neatšķiramus gadījumus. Ja? Vienkārši mēs izmantojam katru scenariju, kurš varbūt varētu notikt nemietarbības gadījumā, un mēs skatāmies, vai tad daļiņas vai tad gadījumi, kur ir no kvantu mehanikas skatpunkta neatšķirami, vai izmantojot šo scenariju, viņi kļūst atšķirami, un ja tas situācijas kļūst atšķiramas, mēs sapratam, ka šis scenārijs ir nepareizs. Piemēram, tas scenārijs, par kuru es tikko pastāstīju, ka fotona un atoma stāvokļi nemainās vispār pēc nemiedarbības, ir nepareizs gadījums, jo tad mēs varam atšķirt dažādus daļiņu sagatavošanas veidus, kuru no kvantu mehanikas skatpunkta atšķirt nevar. Un tā mēs skatījāmies uz dažādiem scenārijiem un izmantojam šo. Un vēlāk mēs izvērtējot katru scenāriju, mēs vēl pamainam lomas starp objektu un probu, lai paskatītos vai pamainot lomas vēl joprojām šī gadījumi ir neatšķirami. Un tikai scenārijiem, kuri atbilst visiem kriterijiem, mēs ticam un tos izvēlējamies kā pareizu. Un izskatās, kas man liekas ļoti interesanti, ka nemiedarbības gadījumā mūsu stāvoklim gan probam, gan objektam, gan fotonam, gan atomam, piemēram, viņu iekšējiem stāvokļiem abiem ir jāmainās.
Un tas veids, kurā viņi mainās, ir, ka viņi mainās vienmēr nemiedarbības gadījumā uz stāvokli, kurš izskatās šādā veidā. Tas ir sāpīts stāvoklis, kur šis ir atoms, šis ir fotons, šis ir atoms, šis ir fotons. Sāpīts stāvoklis ir interesants ar to, ka viņš tur mēs vairs nevaram atšķirt vienu no tikai atoma stāvokļi vai tikai fotona stāvokļi. Viņi ir sāpīti un viņi ir entangled tādā veidā, ka viņus nevar atdalīt vienu no otra. Un kas ir vēl interesantāk, izskatās, ka ja no sākuma mūsu atoma, piemēram, stāvoklis ir šāds, un fotona stāvoklis ir šāds, tad viņi nemiedarbojas 100% gadījumā, ja? Nekad viņi nemiedarbojas. Tad tāpat šeit mums ir jābūt sapītam stāvoklim, un pēc nemiedarbības notiek šī sapītība. Un tad viņu stāvokļi kļūst viens no otra neatdalami. Tas ir, manuprāt, interesants rezultāts un interesanta lieta, par kur runāt. Un mūsu nākamajā darba mēs izmantojam to, ka mēs skatāmies uz to, ka šo scenari, šo gadījumu neašķiramība, ja? Šo gadījumu neašķiramība, maksimāli miksēto gadījumu neašķiramība, īstenība ir saistīta ar to, ka mēs nevaram izmantot sapītos stāvokļus, lai komunicētu atrak par gaismu. Tad sanāk, ka tas fakts, ka mēs nevaram atšķirt, principā, kvantu mehanika mums par to pasaka, ka mēs nevaram atšķirt šos gadījumus, ir tieši saistīts ar to, ka mēs nevaram izmantot sapītos stāvokļus, lai signalizēt atrak par gaismu. Un ja, principā, mēs varētu atšķirt šos gadījumus, tad tas būtu pretrunā ar relativitāti. Man liekas, ka šī ir galvenā ideja. Mēs skatāmies uz kubitu nemiedarbību un ar domu eksperimenta palīdzību atnācam pie tādā secinājuma, ka ir jābūt beigu beigas vienmēr nemiedarbības gadījumā rezultātā sapītam stāvoklim starp proba un objekta stāvokļiem. Principā šodienai tas ir viss. Paldies par jūsu uzmanību.